Es nemāku izcept pīrāgus, es nemāku pagatavot torti, bet gaļu es pagatavošu jebkādu. Mūsu kupātos un desiņās ir tikai gaļa un īpašas garšvielas. Cilvēki jau tagad skatās, ko viņi pērk, un drīz visi tā darīs. Maksimums šašliks ir ļoti garšīgs, un Jāņos cilvēki te rindām stāv. Meistara Marka – labas garšas cienītājiem. Meklējiet Meistara Marku Maksima veikalos. Maksima – par visu padomāts.